Re, viss ēters ir te! Viena no šīs nedēļas pamanāmajām ziņām ir tā, ka mēs Latvija nolēmusi pazemināt diplomatiskās pārstāvniecības līmeni Krievijā no 24. februāra, kad apritēs gads Krievijas sāktajam karam Ukrainā, tāpēc mūsu valsts ir atsauc vēstnieku no Krievijas. Jā, ir uzsvērts, ka vēstniecība, protams, darba turpinās, taču, protams, svarīgi ir zaudēti neformālai saziņas kanāli. Kā tad turpmāk tiks iegūta informācija par noskaņojumu, par atmosfēru, par aizkulisēm, kas norisinās Krievijā, Maskavā? Māris Riekstiņš ir pie mums studijā, vēstnieks. Labrīt! Jā, labrīt! Tas, ka mēs pazeminām Latviju, pazemina diplomātisku attiecību līmenī ar Krievijas federāciju, jau dažas dienas tā apritē cirkulē šis fakts, bet, nu, kā jūs teiktu, diplomātija vispār vēstniecības ir tāds diezgan cieši pamats valstu savstarpēju attiecību būvēšanā, vai būtisks ķieģelītis tiek no šī starp valstu tilta izņēmums līdz ar šo? Redzēt, šāds lēmums neapšaubām vispirms ir Latvijas žests iepratiem otrai valstī, šajā gadījumā Krievijai, izsakot savu neapmierinātību ar Krievijas politiku, konkrēti šajā gadījumā iet runa par gandrīz jau gadu ilgu brutālu agresiju suverēnā kaimiņu valstī. Un izskatās, ka tas Krievijas nodoms turpināt šo te agresiju nemazinās vai nemainās. Un otrs ir, protams, solidaritātes akts iepratī mūsu kaimiņiem Igauņiem, kur savukārt Krievija tādā nedraudzīgā veidā ir pieņēmusi lēmumu samazināt attiecību līmeni, un tas nozīmē, ka Igaunijas vēstniekam ir jāpamet Krievija tagad februāra sākumā. Tā ir mūsu atbilde, kas ir diplomātiskā, kā saka, saziņas valodā, saprotam žests otrai pusē. Ko tas nozīmē vēstniecības darbam? Nu, jūs jau ievadā teicāt, ka Latvijas vēstniecība turpinās strādāt. Neapšaubāmi vēstniecības darba uzdevumi kopš agresijas uzsākuma ir mainījušies. Mēs esam īstenībā pārtraukuši virkni iecerēto programmu vai plānu, vai tas attiektos uz kultūras sadarbību, vai tas attiektos uz pārrobežu sadarbības ar dažādām Latvijas pašvaldībām. Tā darba jau faktiski ir bijis mazāk, vai tomēr ne? Viņš ir bijis savādāk. Es negribu teikt, ka ir bijis mazāk. Viņš tiešām bijis krietni izmainīts saturiski. Skaidrs, ka attiecības starp valstīm jau nav pārtrauktas. Un joprojām ir vēstījumi, kuri jānodod, ir abās galvaspilsētās. Varbūt atceramies vasarā, kad bija diezgan tāda, nu, sakāpināta arī atmosfēra, bet arī diplomatiskajā saziņā mēs daudz apmainījāmies ar viedokļiem un skaidrojumiem ar Krievijas pusi, kas attiecās uz pieminekļu demontāžas lietu. Tāpat turpināsies konsulāro pakalpojumu sniegšana Latvijas pilsoņiem, Latvijas diaspora, kur varbūt nav tik daudzskaitlīga Krievijā, bet tomēr 11 Krievijas pilsētās latviešu biedrības turpina strādāt, un cik ir iespējams Latvijas vēstniecība mēģinās viņus atbalstīt. Tā kā darba jau netrūks, un vēstniecība to savu darbu turpinās neatkarīgi no tā, ka pazudīs vēstnieks. Vai šos vēstījumus, neformālos vēstījumus, diplomātiskos vēstījumus joprojām varēs nodot tikpat efektīvi? Nu, es īstenībā šo jautājumu nevaru atbildēt tā viennozīmīgi jā vai nē, jo redziet, pie katras vēstnieka nomaiņas, vai tā ir plānveida vai neplānveida, tu jau nevari tam jaunajam vēstniekam vai jaunajam vēstniecības vadītājam kaut kā mehāniski nodot varbūt tos personīgos kontaktus, kas ir gadu gaitā izveidojušies, tu var mēģināt. Vai arī otra puse pieņems to jauno vadītāju pretī ar tādu pašu gatavību, teiksim, runāt par lietām un varbūt arī izteikt savus spriedumus par norisēm, politiskā norisēm vai ārpolitiskā norisēm, to nekad nevar pateikt. Katrā ziņā es nešaubos, ka mūsu vēstniecība Maskavā turpinās vadīt lietuviešu statusā pietiekoši profesionāls diplomāts vai diplomātē, kas savu darbu veiks atbilstoši gan sirdsapziņai, gan valsts interesēm. Par to, es domāju, nevajadzētu būt nekādām šaubām, ka tas ir profesionāls cilvēks, bet kā tīri, nu, šis rangs vai status, ko tas faktiski ietekmē šajā sabiedrības klimata mērīšanas funkcijā vai kaut kādā diplomātijas virtuvē, tikpat profesionāli varbūt vadot vēstniecību, bet nesot oficiāli vēstnieku statusā? Nu, tu atšķirību nosaka neapšaubām jo Vīnes konvencija, kas saranžē, kā saka, vēstniecību vadītāju līmeņus. Praktiskajā plāksnē tas daudz nemaina. Respektīvi, ja piemēram ir Eiropas Savienības vēstnieka sanāksme, tad neapšaubām Latvijas pārstāvs tur piedalīsies, lai kāds būtu viņa diplomātiskais rangs. Tas, kas varbūt mainīsies, tur, kur varbūt Latvija būs nedaudz grūtāk tik klāt, ir, nu, tur, kur tiek aicināti nevis valstu karodziņi, ja tā drīkst teikt, bet amati.
Nu, piemēram, ir kaut kādas vēstnieku neformālas pusdienas ar kādu, teiksim, Krievijas vienalga tur augstskolas vadītāju vai pētnieku ārpolitikas vai žurnālistu, un tiek aicināt vēstnieki. Un tad, protams, nu, ja vēstnieks tajā valstī nav, nu, tad droši vien, kad tās valsts pārstāvis netiks aicināts. Tur, teiksim, tādas nianses, kas vairāk saistās ar protokolāriem līmeņiem. Ja? Bet savādāk, es domāju, daudz ir atkarīgs arī no konkrētā cilvēka paša enerģijas un spējas rosīties un kā skaidrs, saka, izsisties cauri sienai. Ja? Nopietns izaicinājums stāvēs priekšā šim cilvēkam, bet runājot par situācija, atmosfēra, noskaņojumi pašā Krievijā. Sociālajā tīkla, protams, ir pārpildīta ar Krievijas propagandistu izteikumiem un performancēm, kas nešaubīgi ļauj saprast par to, kāds ir viņu noskaņojums, bet kā ir ar sabiedrību, pēc kā tas gaiss smaržo. Tiešām tas iet roku rokā ar propagandistu pausto? Jā un nē. Nu, socioloģiskās aptaujas, lai gan tādā autoritārā sistēmā, protams, ir jāuztars visu tās aptaujas, zinām, piesardzība, bet tomēr viņas apliecina, tie rādītāji no dažādiem avotiem apliecina, ka vispārējais trauksmes līmenis sabiedrībā neapšaubām ir cēlies, jo īpaši no septembra mēneša, kad tika izsludināta mobilizācija, kad faktiski šis karš atnāca pie katra cilvēka dzīvokļi, īpaši pie tiem dzīvokļu durvīm, kur cilvēki, kuri pakļaujās mobilizācijas iespējamai, nu, iesaukumam dienestā. Savādāk propaganda neapšaubāmi strādā ļoti, nu, tie rupori, kā saka, ar pilnu jaudu darbojās, mēģinot pārliecināt Krievijas sabiedrību, ka īstenībā tas ir aizsardzības karš. Mēģinot padarīt šo karu par nu, kaut ko līdzīgu Tēvijas karam, otram pasaules karam, ko Krievijā sauc par lielo Tēvijas karu. Jo, acīm redzot, tā galvenā problēma vai viena no galvenām problēmām, teiksim, vienlietie ekipējums un tā, bet ir pašu karavīru motivācija. Un ja Ukrainas karavīram neapšaubām šī motivācija nav jāmeklē, jo viņš aizstāv savu dzimteni, savu zemi, savu ģimeni, savus bērnus vai vecākus, tad tam Krievijas karavīram, kas tur tiek nosūtīts, tam mobilizētajam, viņam, manuprāt, ir diezgan nav skaidrs, par ko tad viņš tur īstenībā cīnās. Viņam programē to pašu ziņu, ka viņš aizstāv savu Tēviju. Nu, tas ir tas, ko tagad mēģina darīt. Un, piemēram, arī visā tajā diezgan jau no ilgajā diskusijā, kas bija Eiropas mēdījos par tanku, kā saka, nosūtīšanu, kā palīdzību Ukrainas zemes aizstāvjiem. Mēs jau tagad redzam, ka Krievijas propagandas pārstāvi mēģina tātad, nu, uzsvērt to, ka tie vācu tanki, tie vācu krusti, aha, tas ir tas pats, kas notikās 41. Gadā. Tur Margarita Simoņāna daudziem zinām vienu no galvenajām propagandas mašinērijas pārstāvēm pat aicina neaizkrāsojiet tos krustus, lai mēs labi saprotam. Tagad skaidrs, tie mēģinājumi ir ļoti, ļoti, ļoti redzami. Vai viņi nostrādās, es īsti neesmu pārliecināts. Vienai daļai sabiedrības. No daļai sabiedrības noteikti. Nu, viena daļa sabiedrības, un tie, es pat negribu minēt procentus, tāpēc, ka tā ir spekulatīva lieta, bet tiek uzskatīts, ka ir kaut kur no zem 20% sabiedrības, kas ir pilnīgi neapmierināta ar šo politiku. Apmēram tikpat daudz, kas uzskata, kad ir pa švaku, ka vajag iet tālāk, es nezinu, Varšava, Berlīna, vai tiek pieminēta arī no televīzijas ekrāniem līdz Lamanšam. Un tad ir tā pārējā daļa, kas nu, vienkārši dzīvo, nu, tu dzīvo valstī, tie, kas vēlējās aizbraukt, kuriem jārzem pases, daudz ir aizbraukuši izvēroties no mobilizācijas, bet visi jau nevar aizbraukt, nu, tu kaut kā mēģini sisties par to dzīvi, kā saka. Pirms dažām dienām Maskavā uz vairāk kā jumtiem tika izveidotas pretgaisa aizsardzības sistēmas, un nu, tas diezgan lielu neizpratu noteikti arī daudzos raisīja. Kāpēc tā? Nu, ir dažādi minējumi izteikti. Ir kā eksperti, kas saka, ka praktiskā pielietojuma šīm sistēmām ir ļoti maz, īpaši pilsētā uz ēku jumtiem, nevis varbūt perimetrā ap pilsētu. Citi saka, ka tas arī ir lielā mērā, lai ietekmētu sabiedrības prātus, lai padarītu vizuāli cilvēkiem uzskatām, kad ir tiešām apdraudējums. Kā saka, dzimtene ir briesmās un dzimtene ir jāizsargā. Kārtējais propagandas gājiens ļoti iespējams. Arī neapšaubām, ka tur var redzēt elementu no šī. Mēs bieži runājam par Krieviju, par Baltkrieviju, kā ļoti cieši sabiedroto, bet citas valstis, Vidusāzijā, ja mēs skatāmies uz Kazahstānu, iespējams, tad arī Azerbaidžāna, Armēnija būtu jāpiemina, kas ir vēsturiski un geogrāfiski ļoti tuvas Krievijai. Kā pašlaik tur temperatūra mainās līdz ar Krievijas agresijas, nu, joprojām nerimstošo? Es jau neesmu akreditēts tajās valstīs, neapšaubām tiekoties ar to valsts diplomātiem, tie var mēģināt arī tā kā uztaustīt to temperatūru, kā jūs sakat. Es domāju, ka visas Krievijas kaimiņu valstis
īpaši tās, kas kādā brīdī ir bijušas Krievijas impērijas sastāvā. Nav svarīgi, kā saucās nosaukums Padomes Savienība vai Krievijas impērija. Neapšaubām viņus dara bažīgu visu tā retorika, kas ir pēdējos mēnešos jo īpaši izskanējušas par zaudētajām teritorijām. Un tam līdzīgi, pieminēt Armēniju, es domāju, ka Armēnija šī brīža galvenais drošības izaicinājums ir situācija saistībā ar Kalnu Karabahu, attiecības ar Azerbaidžānu, un cik var saprast arī no publiskajiem izteikumiem, kas ir izskanējuši no Armēnijas premjerministra puses, tad īsta apmierinātība ar to, kā viņi būtu bijuši sagaidījuši atbalstu šajā te konfliktā ar Azerbaidžāņiem no kolektīvās drošības organizācijas puses, kur Krievijai neapšaubām vadošā loma, Armēnijā nav. Kazahstāna, tur atkal ir cits stāsts, es domāju, ka Kazahstāna geogrāfiski neapšaubām atrodas vietā, kur ir arī cits kaimiņš, kur ir otrā pusē lielā Ķīna. Kazahstāna, es domāju, ka ļoti ar lielu, nu kā saka, ar trauksmi uztvēr tos signālus, kas ir diezgan daudz izskanējuši no Krievijas puses, arī no deputātu puses par to, ka, redziet, PSRS laikā tā Ziemeļa Kazahijas teritorijas, tas jau toreiz bija jānodot Krievijas federācijai. Tā kā es domāju, ka visi ļoti rūpīgi sako līdzi, un tāda atbalsta no šīm valstīm Krievijai jau nav. Jo mums tomēr tad jāskatās uz tiem balsojumiem, kas ir bijuši apvienotās nācijās ģenerāla asamblējā. Pagājušā gadā bija divi tādi svarīgi balsojumi. Bija vairāk balsojumi, bet divi bija tādi īpaši svarīgi, sākot ar marta balsojumu nosodot Krievijas agresiju. Nu, tur šīs valsts Krievija neatbalstīja. Krievija atbalstīja tikai, ja nemaldos, piecas valsts, ieskaitot pašu Krieviju, Baltkrieviju. Sīrija, Ziemeļkoreja un piekto es pat īstenībā. Eritreja vai ne? Man liekas Eritreja, jā. Oktobra balsojumā tur Eritreja bija nomainījusi kā citu valsts. Tā kā tas parāda citu valstu atbalstu. Tie, kas varbūt nebalso vai atturās, tos nevar ieskaitīt atbalstītāju lokā nepšamā. Rieksniņkungs, jūs jau pieminējāt šo citu lielo kaimiņu Ķīnu, un es atceros, ka pašā kara sākumā daudz tika runāts par to, ka nu, Ķīna varētu būt tā, kas nospēlēs izšķirošo lomu, nostājoties vienā vai otrā pusē. Gandrīz gads pagājis, un nevienā tādā skaidri pusē Ķīna tā arī nav nostājusies. Kāds ir Krievijas un Ķīnas attiecības? Kā jūs šobrīd tas raksturot? Krievija mēģina publiskajā telpā pasniegt, kad attiecības ir brīnišķīgas, runā par strateģisko partnerību, piesauc lūk, lielos tirdzniecības apjoma, apgrozījuma pieaugumus. Tajā pašā laikā, kā es jau teicu, tā Ķīnas atbalsts starptautiskās organizācijās attiecībā par šo te karu, es domāju, ka nav tāds, vai vispār pozīcija nav tāda īsti, ko Krievija patiesībā bija sagaidījis, viņa bija vēlējusies vairāk. Savukārt no Ķīnas puses, es domāju, ka tā ir tā diezgan daudziem zināma, kā saka, tāda abece, ka Ķīna visu pirms iestāsies par savām pašas interesēm. Un Ķīna, kā milzīgs, nu, arī ekonomisks spēlētājs pasaulē, nav ieinteresēts šī te konflikta eskalācijā tādā līmenī, kas faktiski satricinātu pasauli kopumā, kas satricinātu pasaules tirdzniecības sistēmu un tas iespaidot Ķīnas pašas kā valsts tālāku attīstību. Tā kā es domāju, ka viņi arī centīsies turpmāk piekopt tādu, varbūt vairāk izmantos diplomātiska rakstura komunikāciju un mazāk varbūt publiski par šo te visu lietu izteiksies. Nu. Ko joprojām turpinās arī vēstnieku sanāksme šeit, lai noteikti auglīgas sarunas jums un tikšanās, un paldies, ka atradāt laiku visā šajā, visai noteikti piesātinātajā nedēļā atnākt arī pie mums. Paldies par uzaicinājumu. Paldies. Latvijas vēstnieks Krievijā Māris Riekstiņš pie mums.